Iesēt zāli, būvēt kapelu vai ļaut iestādīt tujas. Mazāku un lielāku rudenī demontēto padomju režīmu slavinošo pieminekļu vietās reģionos pārsvarā palicis tukšums un atšķirībā no Rīgas grandioza pārbūves darbi nav jāveic. Tomēr daudz viet joprojām pastāvīgi gūst ziedi un sveces. Par to Dina Jemeļānova. Netālu no Daugavpils ceļa malā, kas ved uz Krāslavu, līdz pērnā gada rudenim atradās akmens ar plāksni. Kā padomju režīma slavinošs objekts, tas demontēts. Tomēr drīz vien tukšajā vietā kāds sāka rosīties. Atstāti ziedi un sveces, tā stāsta pagasta pārvaldniece, minot, ka reiz pašvaldības darbinieki tur manījuši arī zvaigznes formu, ko gan paši noņēmuši. Šo pirmdien pārvaldniece saņēma anonīmu zvanu no neapmierināta iedzīvotāja. Konkrētajā vietā kāds stāda tūjas. Kad es te ierados, tas bija laikam pēc pieciem, jā, šeit bija iestādītas tūjas, diezgan lielas, tādas ap metru kaut kur un tā kā iezīmēta šī piemiņas vieta vēlreiz, bet nu tie paši ziedi arī, kas agrāk bija, viņi pastāvīgi tiek atjaunoti, bet konkrēti, kas to dara, kurš tam ir, es nevaru pateikt. Lai gan objektu demontēja pašvaldība, zemes īpašnieks esot Latvijas valsts ceļi, skaidro pagasta pārvaldniece. Valsts uzņēmums par situāciju informēts, taču trešdien no rīta tā jau mainījusies. Atklājies skats, ka nu pat kā svaigi stādītās tūjas kāds nocirtis un arī apzīmējis. Zināms, ka iedzīvotāji griezušies valsts policijā, taču tur norāda, ka iesniegums nav saņemts. Dažādi viedokļi, ko iesākt vietā, kur atradās demontētais piemineklis, ir arī Daugavpilī. Pašvaldība saņēmusi un apspriedusi divu privātpersonu iesniegtās idejas. Vienā iesniegumā bija minēts, ka varētu uzbūvēt kapelu šeit, jā, un bija lūgta atļauja vākt parakstus. Savukārt otrs bija, jā, uz piedāvājums par labiekārtojumu, tas nozīmē kaut kādu puķu dobi un akmeņus, kas simbolizētu, kam būtu kaut kāda simboliska nozīme. Nevienai no idejām zaļā gaisma vismaz pagaidām nav dota. Šovasar te izvietos puķu pūdu piramīdas, bet ko plašajā parkā darīt ilgtermiņā, risinājuma meklēšanai tiks veidota darba grupa. Tikmēr Liepājā stāsta, ka jau nepieciešamajā dokumentācijā pirms tur esošo divu pieminekļu nojaukšanas iezīmēts, ka vietas tiks labiekārtotas, tur iesējot zāli. Tas arī izdarīts neilgi pēc demontāžas, tur novietotas sveces, bet kopš tā laika citas līdzīgas darbības nav novērotas. Tas arī būtībā bija viss. Un iespējams, bija arī kaut kādas atsevišķas puķas varbūt noliktas, bet patreiz nekādas tādas akcijas nenotiek. Jā, protams, iespējams, ka 9. maijs varētu būt kā tāds katalizators. Arī citās pašvaldībās, kur demontējamo pieminekļu bijis daudz vai tie izcēlās pilsētvidē, ziedu nešana vai cita veida aktivitātes nav novērotas. Jēkabpilī jau pagājušajā vasarā zem ceļa pie nozagtā Lielgabala guļošās mirstīgās atliekas pārabedītas pilsētas brāļu kapos. Pausta versija, ka tur varētu izveidot bērnu rotaļu laukumu. Rēzeknē Aļošas vietā nekas vismaz līdz šim cits netiek plānots, informē pašvaldībā. Citur gan darbi turpinās. Ludzas novadā plānot tuvākajā laikā nojaukt atlikušos pieminekļus Draudzības kurgānā. Balvu novada Viļakā sola veikt izpēti, vai zem pieminekļa pilsētas centrā nav apbedījumu. Dinija Jemeļānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.